Šoreiz Vidzemes ziņās skatieties. Amatas novadas pāri speciālajā internātskolā īstenots vides pieejamības projekts. Valmierā sveic glītāk izrotāto nama saimniekus. Valmieras teātrī pirmizrāde Anšlava Eglīša Lugai – Bezkaunīgie veči. Sveic Valmieras fotokonkursu uzvarētājus. Pēc Vidzemes ziņām Smiltenes ziņas un svētbrīdz kopā ar mācītāju Rolandu Braču. Jau no 1922. Gada bijušās 17. Gadsimta muižas ēkās darbojas pāris speciālā internātskola. Pašlaik skolā mācās 104 audzēkuņi un 7 no bērniem pārvaidojas tikai invalīdu ratiņos. Līdz šim skolas telpas tikai daļai bija piemērotas skolēniem ar kustību traucējumiem, bet no ar Eiropas reģionālā attīstības fonda atbalstu tika uzlabot mācību vidas pieejamību šiem audzēkņiem. Amatas novada pašvaldība ir realizējusi projektus pāris speciālās skolas, sasniedzamības un pieejamības infrastruktūras uzlabošana. Projekta kopējā summa bija 68 102 lati, no tiem attiecināmās izmaksas 67 950 lati, un šis projekts ieguvums pāri speciālai skolai, kas ļauj bērniem ratiņkrēslos mācīties un kaut cik sasniegt tādu dzīves apstākļus, kas viņiem ļautu sabiedrībā integrēties, ļautu iegūt prasmes un iemaņas un ļautu justies cilvēciski, vienlaicīgi atvieglojot smagi slimu bērnu stāvokli mūsu sabiedrībā. Projekta ietvaros ir iegūtas skaistas, gaišas telpas, ir izlīdzināts grīdzu līmenis, lai invalīdi var braukt ar ratiņiem, ieliktas 5 jaunas durvis, gaitenī ir noklīzētas grīdas, grīdas līmenis ir pacelts vienā līmenī ar ārējas durvīm, lai var braukt iekšā ratiņiem, ir ierīkotas automātiskās durvis, un pats lielākais iegūms ir šī lielā uzbrauktuve, lai vai skolotājiem nav bērni ar visiem ratiņiem jāceļ pa sliekšņiem un pa kāpnēm augšā, bet viņi var uzbraukt un iekļūst skolā paši. Celtnieki apgalvoja un arī projektu, kas sastādīja, man ļoti nepatīk šīs stiklotās durvis, bet viņi apgalvoja, tas ir invalīdiem vajadzīgs psiholoģiskais moments, lai viņš redz, kas tu notiek pretī, un otrs vajadzīgs, lai nu, viens otram netraucē, lai, ja viņš piebrauc ar ratiņiem, lai viņš redz, ka otrā pusē viņam nav, ka viņš netraucēs, lai tādā veidā, it kā invalīdiem jāredzot savres. Bet stiklis, es ļoti baidījos par stiklu, bet viņš ir neplīstošais. Ja viņš izsirīs, tad viņš paliks tā kā vieglajām mašīnām saplaisās un plēvītē pakāsies. Projekta ietveros nopirkts arī specializēti aprīkots mikroautobus ar 15 pasažieru vietām. Uzbrauc augšā, pieturas ar rokām pie šeit. Šeit mācoties gan A un B un C līmeņu bērniem, viņi tomēr iegūst plasmas pašdarbībā, viņi zīmē, viņi uzstājas, viņiem ir svētki, viņi tiek vesti vidē, viņiem ir viss tas pats pieejams un šī brīdī būs pieejams vēl vairāk, jo ne katrai ģimenē ir tāda mašīna, lai pārvadātu ratiņkrēslos bērnus, un ja mums ir šobrīd iecer viņus vest uz basēnu, vest uz pilsētu. Liels ieguvums ir arī ēku siltināšana un ieviestā jaunā apkuras sistēma. Ēkas siltināšana vislielākais ieguvums ir šīs ēkas centrāla apkura, jo līdz šim jūs stādāties priekšā, ko nozīmē 73 krāsnīm sagādāt malku, viņu sazāģēt, saskaldīt, sanest ziemā un izkurināt šīs krāsnes. Šobrīd krāšņa mums vairs nav, visas ēkas ir pārgājušas centrāla apkura. Divas katla mājas man darbojas uz granulu un divas ēkas darbojas ar gaisa sūkņiem, kur apsildam ēkas. Direktors stāst, ka šīs ēkas pārvērtības novērtēs vien audzēkņi, bet arī ikgadējās vasaras nometnes dalībnieki. Mums jau ilgstoša sadarbība ir ar biedrību Velki, kuri organizē vasarā nometnes. Nometnes ir kopā ar vecākiem un ļoti, nevis ļoti, bet man liekas, ka vislielākā daļa šo bērni ir tieši, kas pārvietojas ratiņos. Un šīs telpas būs piemērotas arī vasaras nometnē, dos papildus līdzekļus arī skolai nopelnīt, lai varētu šos līdzekļus ieguldīt skolas attīstībā. Un vasaras nometnes izvēlas tikai tāpēc, ka šeit ir svaigs gaiss, skaista apkārtne, daba, veselīgi produkti no pašaudzētās siltumnīcas, un ar bērniem pastāv iespējas redzēt, kā šis produkts aug, pastāv iespēja šo produktu izvēlēties un beigu beigās nogaršot, kā viņš arī garšo.
Pašlaik invalīdu bērniem Spāras internāta pamatskolā piedāvā A un B speciālo pamatizglītību un 4 profesionālās programmas. Amats novada doma plāno neapstāties pie panāktā. Tā vēlas risināt problēmas, kas skar smagslīmu bērnu attīstību un dzīvi kopumā. Tādēļ tiek plānots projekts par pusceļu mājām. Nu, kaut kā mēģināt arī šiem cilvēkiem tajā pārējais periodā, jo daudz bērnus pēc šīs skolas aizved uz pansionātiem, un tur apstākļi tomēr ir tādi, kā ir, tur ir veci cilvēki, un viņi kaut vai tāpēc vien, ka vecuma robežas pēc, viņi nevēlas nokļūt sabiedrībā, kur pārsvarā ir veci cilvēki, jo viņš uzreiz no bērna tiek ielikts kaut kādā pieaugušo cilvēku dzīvē, bet viņš ir jaunietis, jo parastiem bērniem ir proftehniskās skolas, ir tehnikumi, ir ģimnāzijas, koledžas un dažādas izglītības iespējas. Šiem bērniem šīs iespējas šobrīd nav nekādas, un tad varētu būt viņa darba iespējas, viņš varētu vēl papildus kaut ko iegūt šajā profesionālā apmācībā, jo Spāras skolā ir laba profesionālā bāze. Pusceļu mājas tās ir tādas mājas, kas paredzētas, kurās bērni, jaunieši pēc šo speciālo skolu beigšanas varētu dzīvot šeit, viņiem mēs patreiz direktori tieši man stāstīja savu ieceri par to, ka šajā mājā viņiem ir katram sava guļamistaba, viņiem ir kopēja virtuve, viņiem ir kopēja atpūtas istaba. Mēs varētu šeit mēģināt risināt jautājumu, ka viņi dara kaut kādu darbu. Spāras speciālās internāta pamatskolas bērni vēl bauda brīvlaiku, taču jau nākamnedēļ viņi varēs priecāties par gaišajām telpām un jauno uzbrauktu. Liels prieks bērniem būšot arī jaunais mikroautobus, jo nu bērni varēs braukt nevien ekskursijās, bet arī uz baseinu. Tirdzniecības centrā Valletta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valletta pašā Valmieras centrā. Atstarotāji dzīvo ilgāk. Ja nāks tumsā pārvietoties pa ceļa malu, ērta lieta ir kabatas lukturītes. Ceļu izgaismos un tevi labāk redzēs. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionāla mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei. Iepērk mežus īpašumā cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un Massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265 55 924, Massalacā 293 99 935. Jau trešo gadu Valmieras pilsētas pašvaldība kopīgi ar Nordea banku Ziemassvēku laika organizē konkursu, lai noskaidrotu glītāk izrotātos namus pilsētā. Šogad iedzīvotāji šim konkursam ieteica 24 objektus, trīs dažādās nominācijās – glītākā privātmāja, daudzdzīvokļu māja un tirdzniecības vieta vai uzņēmums. Pašus labākos šoreiz noteica tieši valmieriešu balsojums, kurā vislielāko punktu skaitu starp privātmājām saņēma Nauči ielas 8. Nams. Tā saimnieka stāst, ka ik gadu Ziemassvēku laikā padomā, kā izrotāt savu māju, lai prieks būtu gan pašiem, gan arī apkārtējiem. Tas nav grūti. Tas ir tā vienkārši piedomājot, lai būtu eleganti, lai tas tiešām ietu kopā tie toņi visi. Un tad jau arī rezultāts iznāk. Vienkārši pie tā. Nu, jāpiedomā ir, protams. Bet tas ir tāds patīkams darbs. Tas nav apgrūtinošs. Pilnīgi nemās.
Arī veikals Kameja jau vairākus gadus svētku laikā garām gājējas priecē ar glīti izrotātiem skatlogiem. Arī šoreiz darbinieces pašas veidojušas dekorācijas un atzīst, ka tas nemaz nav grūti un nevienmēr prasa lielus līdzekļus. Tur bija tikai papīrs, izgriez no papīra, aptais bumbas, aplīmē ar sintaponu un viss, kas visi materiāli, tas ir no veikala. Tā kā tikai darbs. Savukārt daudz dzīvokļu māju konkurencē valmierieši vislabāk novērtējuši namu Upes ielā 4, kuras saimnieki māju svētku laikā bija izrotājuši ar košām dažādu krāsu gaismām. Pilsētas pašvaldība un Nordea banka saka lielu paldies arī visiem pārējiem, kas svētkos realizēja savas idejas, veidojot pilsētu krāšņāku un patīkamāku. Šogad arī tiks domāts par koncepciju, kad mums patreizajā brīdī, ka visas galvenās ielas būs arī tehniski sakārtotas, ja būs šogad būs tilts gatavs, ja, un tad jāpaskatās kopīgi uz pilsētu, kā mēs padarīsim to pilsētu no uz visiem svētkiem, kādā veidā mēs viņu veidosim, pušķosim un graznosim. Ja. Nu, protams, arī saistīts ar budžetu, jebkurš jautājums, ja, ka tas arī nav nemaz tik lēti, ja, tāpēc īpaši prieks par katru šādu te iniciatīvu no cilvēku puses, kas to pilsētu padara krāšņāku. Nordea bankai vienmēr ir paticis diezgan neordināras lietas, un šī varētu uzskatīt, ka ir pie tādām neordinārām lietām. Un mums arī vienmēr patīk no skaistas lietas, arī, ko es gribētu tā kā paturpināt. Un es domāju, ka šī ļoti laba tradīcija, kas ir sākusies, viņu arī vajadzētu turpināt. Un kā jau arī izpildu direktors teica, ka nākamā gadā būs saremontēts šis te Gaujas tilts, un tad arī pāries, tomēr arī pāries tas skaistums pāri Gaujai. Jāmin, ka vislabāk novērtēto namu saimnieka, kā pateicība par ieguldīto darbu, saņēma arī naudas balvas no Nordea bankas un Valmieras pilsētas kalendāru 2012. Gadam. Valmieras teātra mazajā zālē šovakar notiek pirmizrāde trimdas latviešu Anžela Veglīša rakstītajai lugai Bezkaunīgie veči. Šoreiz šim darbam pievēršušies jaunie režisori Reinis Uhānos un Jānis Notiņš. Abi kopīgi veidojuši arī izrādes scenogrāfiju un muzikālo noformējumu. Režisori uzsver, lai gan luga vēsta par trimdas latviešiem 60. Gadu Amerikā, tajā iezīmējās arī vairāki mūsdienās aktuāli jautājumi. Pirmā tā lieta, kas mums iekritācijas ir tā, emigrācijas lieta, un tas ir tas pirmais, kāpēc mēs tā kā ietas uzrunāja tas darbs, bet pēc tam strādājot kopā jau ar aktieriem, man liekas, tad jau parādījās daudz vairākas un tās tēmas visas, kas arī aktuālas. Tā paša, kāpēc Anšalas Eglītes sarakstīja to gan romānu, gan to lugu, ir tā tieši to veco cilvēku un to pensionāru tēmu, kad tie jaunie viņus tā kā bišķīt jau norakst, un viņš tieši pats sev negribēja norakstīt, un tāpēc arī uzrakstīt to romānu Bezkaunīgie veči. Bezkaunīgo veču trijotni veido aktieri Rihards Rudāks, Janus Johansons un Juris Laviņš. Mākslinieku uzsver, ka izrādē nespēlēs dzīvi Amerikā, bet gan latviešu sajūtas par piedzīvoto svešumā. Tāpat savā lugā Anšlaus Eglītis iezīmēs arī mūžīgo paaudžu konfliktu. Jo visos laikos vecākajai paaudzē ir bijuši savi aizspriedumi par jaunatnes uzskatiem un izdarībām. Šie veči izaicina savu statusu, ja? Un dara to, kas viņiem patīk, un varbūt arī dara to, ko viņi ilgu laiku nav darījuši, un varbūt dara arī to, ko viņi tikai vēl gribētu darīt. Gan abi režisori, gan arī aktieri uzsver, ka Eglīša luga ir radīta pavisam citā laikā, tā laika teātrim. To apstiprina arī lugas valoda. Tieši tāpēc visi kopīgi ir centušies ar tās palīdzību uz skatuves veidot cilvēku tēlus un raksturus, kas būtu izprotami arī mūsdienu skatītājiem. Režisori piedāvā šo Anšela Veglīša tekstu savienot ar tā laika mūziku, ar Čikāgas piecīšiem, kas tā laikā ir ar, tur vēl Jimi Hendrix un tā tālāk, tie, 68. Gads, kas ir, ja, ka mēs mēģinām kaut kādā veidā arī to atmosfēru radīt vai iedomāties, kā tas varētu būt latviešiem 68. Gadu Amerikā. Izvēlētais materiāls un arī darbs ar pieredzējušo aktieru trio bijis liels izaicinājums jaunajiem režisoriem. Tomēr mākslinieki atzīst, ka ir gandarīti, ka tieši jaunā paudze izvēlējusies iestudēt Eglīti, un arī darba gaitā aktieri esot uzticējušies jaunajiem režisoriem. Viņiem ir savs skats uz Anšela Eglīti –
bet viņi to izjūta nu, tā, no iekšām, ar dvēseli. Un tas ir tas skaistākais. Un man liekas, ka nebūtu arī, kā teikt, par lieku atgādināt. Šodien mazlietiņi ir tas svaru kauss nosvēries nu, uz jaunības kultu. Ja? Un tāpēc man tas tāds liels prieks, ka jaunieši izvēlējās tieši šo svaru, svaru pagriezienu. Aktīvi mūs saudzēja ar pašā saudzīgākajā režīmā. Baidīja jau mums ļoti, mums tiešām baidīja ļoti, nu, kad tas būs praktiski gandrīz neiespējami strādāt. Nu, kad, ka mums bet... neticēs, neuzticēsies, ka tas, bet mēs sastapāmies kaut kā pilnīgi pretēji, ka no tādas uzticības viedokļi tas jā. Bija... Nu, milzīga uzticība. Jāminka Reinim Suhanovam un Jānim Znotiņam šis ir pirmais nopietnais režijas darbs, jo šobrīd viņi studē režiju Latvijas kultūras akadēmijas trešajā kursā. Līdz šim Valmieras teātri Reina Suhanovs veidojas vairāk izrāžu scenogrāfiju, kā arī pilda galvenā mākslinieka pienākums. Gadu mija ierasti tiek atzīmēta ar salūtu, un ierasti tās tiek baudīts skatoties debesīs. Taču Valmieriets Aivis Stračinskis pērno jauno gadu lūkoja no citas skata punkta, atrodoties augstāk par citiem un redzēto 2011. Gadu salūtu, protams, arī iemūžinot. Tieši viņa fotografija ar pērno salūtu kļuvis par Valmieras fotokonkursa 2011. Uzvarētāju. Jāsaka paldies manai kundzei. Viņai bija atslēgas no tās ēkas, no kuras tas ir bildēts, un arī ideja bija tā, ka varētu paskatīties no citu skatu punkta jaungada salūtu. Tad tika gatavots, tā kad es pagājušajā gadā tā kā bija sniega daudz, es gāju pāris dienas iepriekš speciāli tīrīt jumtu, lai varētu izkāpt ārā un nostāties. Un tad arī kopīgi augšā vērojām salūtu, knipsējām, uztaisīju kādus 40 vismaz kadrus, tādu daudz maz vairāk aizpildīto un tāds, kas vairāk iepatikās, tad to arī iesūtīju konkursam. Aivis Stračinskis Valmieras fotokonkursā piedalās jau vairākus gadus, taču šī ir pirmā reize, kad ar savu skatījumu uz Valmieru iegūta pirmā vieta. Un zīmīgi, atzinīgi novērtāta vēl kāda viņa fotografija, kas parāda pilsētu no putna lidojuma. Fotografija, kur rodas nodokļi, ieguva Valmieras pašvaldības simpātiju. Bija iespēja tur es atkal darbā uzlīdu uz paša augstākā jumta un paknipsēja apkārt skatu uz Valmieru. Tad gan it kā uzņēmums diezgan tālu no centra, tāpēc tur es iesūtīju arī centra uzņēmumu, kur redzam lielākās centra ēkas un baznīcas tornis un valeti. Bet to žūri neatlasīja, un tad šis ir tā kā tuvāks objekts tam punktam, no kura bildēja, tad ir iepaticies pašvaldībai. Valmieras fotokonkursā saņemts kopumā 270 bildes, ko iesūtījuši 18 valmierieši. No tām visām par otru labāko konkursa žūri atzina Guntara Sviļa iemūžināto skatu airēšanas trasē Krācis. Savukārt trešā vieta arī jau ilgadējam konkursa dalībniekam Antim Lūsam ar fotografiju skolai otrais mācību gads. Es vispār necerēju, ka būšu strīdniekam. Kāpēc? Ja man atlasīja tikai divas bildes un tā varbūtība ir stipra uzreiz mazāk kā ar piecām. Šīs Valmieras fotokonkursam bija jau sastais gads. Tā organizātors stāsta, ka laikam ejot, interesanti esot pavērot, kāds objekts tajā brīdī valmierieši uzrunājas visvairāk. Ja iepriekšējos gados saņemtas daudz bildes ar dzelzs tilta skatiem, tad šoreiz visvairāk uzmanība tika vērsta pilsētas tilta virzienā. Un nevelti, jo jau visai drīz tās būs atmiņas, un iemūžinātie skati ar to gulsies vēstures liecību plauktos. Un tieši tā arī ir Valmieras fotokonkursa galvenā vērtība – iemūžināt mainīgo pilsētu, lai nākamajām paudzēm būtu iespēja palūkoties, kā reiz tā izskatījusies. Nevajadzētu nu, tieši no tās pašas vietas, tieši to pašu skatu, bet varbūt mazliet savādāk, jo dažas fotogrāfijas likās tiešām interesantas. Domāju, vai mēs neesam sajaukuši no iepriekšējā gada, bet nu, tas tā, varbūt tāda humora pēc, bet īstenībā, es domāju, tas ir tas skatīties jauno, atšķirīgo un arī notikumus pilsētā, jo tas mums visiem ir tādas liels vēsturiskas vērtības. Thank you.
Tirdzniecības centrā Valletta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valletta pašā Valmieras centrā. Pensionāru dienas centrā Atvasara pirmdien 9. janvārī 2011. Diabēta biedrības diena, 12. Diabēta biedrības atskaišu pārvēlēšanu kopsapulce. Sijā VTO Valmiera aicina darbā autobusa konduktoru vadītāju Valkas autoostā. Darba pienākumi – pasažieru pārvadāšana ar autobusu saskaņā ar grafiku, darbs ar kases aparātu. Biļešu pārdošana pasažieriem, pasažieru apkalpošana. Uzņēmums piedāvā darbu stabilā uzņēmumā, sociālās garantijas, profesionāla apmācība un karjeras izaugsmes iespējas. CV lūdzam sūtīt līdz 9. janvārim personīgi vai uz adresi Brandeļi, Kocēnu pagasts, Kocēnu novads, LV 4220 vai Valkas autoosts kasē Rīgas ielā 7 Valkā vai uz info@vtu.valmiera.lv. Sijā VTU Valmiera aicina uz autovadītāju kursiem C, D, CE kategorijas autovadītāju apliecības iegūšanai. Gaidīsim jūs 9. janvārī 2017.30 Brandeļos, Kocēnu pagastā, Kocēnu novadā. Pie mums tiek organizēta arī pirmās palīdzības apmācība. Tālrunas informācijai 26480067 vai 6422046. 21. janvārī 2018. Valmieras kultūras centrā Lindas Liņa koncerts kino atmosfērā Cinema. Biļets visās biļešu paradīze kasēs un www.biļešuparadīze.lv.